Nu super! Tik labs ūdentiņš šodien, jau viņš ir stipri siltāks. Vienkārši burvīgi. Oh, visiem iesaku krokodīļus. Visā dzīvē ir vajadzīgs kāds krokodīls. Viņi labs ir. Zini, pa vienam eiro bārdas putas nav nekāda vainiņa. Vienmēr zolīdam jābūt. Nu, kaut kā šitā, spoguļu stikli, tas ir labs. Nu, skaisti, vēl bozs bārdu skrimiņš. Vispār tā kā no jauna piedzimis. Šitādos apstākļos mašīnītis sakārtoju. Man, zini, viens tāds, skatījos Krievu, tāds arī youtuberists, viņš ar sarkanu pasātu braukā, Andrejs, ja nemaldos, viņš saka, kādreiz vajag iziet no komforta stāvokļa, zini, un pagulēt mašīnā, un tad viņš tur iekārtojās, zini, tā knapi starp sēdekļiem. Bet es uzskatu, ja tu izbrauc ārā, tev tieši jāiz mašīnā vajag tos visus komforta stāvokli uztaisīt tādu, lai tev gribētu uz tur gulēt un būtu forši. Matracīts ideāls, tas pats virspalādziņš forši, zini, tev gribas, tu ieej iekšā un tāds matracīts izdevies tāds mīksts, labs. O, kādrīz peldenes aizmirsu, bet tas nekas uz spogulīša būtu izžūšas. Man tieši gribas, vot tā pati dušiņa. Kas tā ir pa ekstru tomēr? Es, ka taisīju, nemaz nezināju, ka tāda bauda būs. Tas pats krūzītes noskalo, traukus noskalo. Ēdīšu kaut kur citur bišķiņ tālāk, jo pakar pātri pāēdes, kaut kā neesi pieredz brokas cēst, un tā nebija baigi aļoša. Nu, visu novāc, pat papīrīti, nevienu neatstāju, viss ir kārtībā. Vienīgais, ka man nav kam naudiņu iedot, nu, atkal man. Es neesmu nemaz tāds haļavšķiks, saprot, cilvēki veidojuši, taisījuši. Protams, ka kaut ko labprāt samaksātu. Ūdentiņu pat uztankojos, vai ne? Viss tā kā vajadzīgs ir bačukus pielēju, viss kārtībā. Nu, skaistais pasaku mešs. Nu, paldies tev, krokodīlīti. Un tad piespalāpēc. Metriem. Nu, kaut kā šitā mums te šodien jānobrauc divi sietiņi. Tur 189 vairs palicis. Un arī pilnīgi bez nekādiem stresiem. Lēnu garu ar atpūtu, ar fļakiem. Ot, griez pa labi. Prašļopalies pa labi. Griezīšos riņķī. Nav jau mums, var jau pariņķot arī. Nu, va, grēkus izsūdzēju, var braukt tālāk dzīvē. Ai, uzreiz tāds vieglots un tīrs pat atciņu eju. Nu, skaisti. Manā ēdienkartē nekas īpaši nav mainījies. Ajo, vai jau maķi, vod kā te tizloties. Sorry, ar vienu roku man nesanāk. Čaumalas trauslas. Bišķiņ gribēju gudrāk iznāca šitā. Es atcepuši čaumalas ar olām. Nekāda vaina, ļoti laba maltīte būs. Opā! No, skaisti, vienkārši skaisti. Vēl maizīti bišķiņ, lai viņa ir tāda man asāka. Biespienu likšu nost, perebors būs, 4 solas un vēl biespiens. Gardās brokastis paļu bosa. Sūdu čupa, bites un brokastis. Visa eksotika. Tās visas bites taisās pie manīm ciemos, tad gan brokastis būs beigušās tā. Interesanti, vēl drusku palicis. Tā trauki nomazgāti, noslaucīti. Pa lielam jāsakramē un baigi labi paēst. Bišķiņ pereboriņš, bet nu ko darīt. Un bites tālu tagad vismaz. Vēl lodziņus pārēju pāri tā, lai viss pilnīgi spīd un laistās. Auto,
nezinu, kā to nosauc. Ja. Jā, saprotu. Nē, nu šitais ir čista čainiks, tēja, kafija, vai ne? Tas ir ļoti labs Jack Danieliņš. Ha, te man divi šķīvi stāv. Nu, īsti pareizi nav. Es domāju, varbūt kartupeļus, burkānus un tādu visādu herņu. Bet to jau laika gaitā visu mēs izdomāsim. Vai galvenais art. Nu, visi normiņā. Varēja jau duši artī iet, ja nebūtu izpeldējies. Jūs liecinieki, ne gramu nepiedirsu pilnīgi, viss līdz pēdējiem papīrītim savākts. Maucam tālāk. Bišķiņ riktīgi pies. Un uz pļažu peldēt. Kaut kāda pļaža ir pēc 185 km. Tur es arī bāzēšos. Pietiek svētdienas dienā ideāli tā jau ir. Bita neviena neiekoda. Nebūs ko atcerēties tā īsti. Možu kāds traktoru grib iepirkt, nu patīk tā mana tēmiņa, apsties kā iekrāsots perla mutriņā, bļin, vienkārši spīd un laistās. Apsties, te blakus beņķīts viss tā kā vajadzīgs nolakots. Vau! Bļin, jāpāriet mūs uz traktoriem, labais variantiņš. Ieraudzīju kaut ko tādu. Nesliktu iešu pastaigāt, uz 10 000 soļus man jāsavāc, kaut kas interesants varētu būt. 55 zloti maksāšu, vēl iedod te laikam kaut ko sēdams, lai badā nenomirtu. Un tad jāiet tur iziet. Temēk! Tur ir starts. Nu, karuši iešu cik tālu, iziešu, gan jau būs man tie soļi kā vajadzīgi visi. Diez, ja tur nokrīt, kāds atnes pēc tam? Ūdeni tirgo? Vai pasteigāšos. 2200 soļi. Intereses pēc, cik būs soļi pēc šitās pasteigas visas. Es nevaru. Baigi labā. Pavēl te nenāca. Super bingo! Yes! Es vinēju divas mašīnas. Golfu un Seatu. Urā! Nē, nu tā jau prikoļņika sabūvēts, apskatīs no kokiem ar dzelžiem, viss savilgts, bļin, baigi paskaisto uzbūvēts. Super bingo 2. Svežuks, vēl krokši līp klāt pie lakas. Esmu pašā virsotnē. Bet neskatīšos, cik soļi. Atnākšu atpakaļ tad. Ai, nu, bija to vērts. Nu jā, bet tāds stabils, nu nav strjomņinka nemaz. Ja viņš šūpotos krakšķēt un brakšķēt, tad būtu jautrāk. Bet tagad tās tādi speciālisti varētu pa margām iet apkārt, lai būtu asumiņš drusciņi. Bļin, traki negribētu būt viņu vietā. Tā jau var mocīti labi izbraukt, bet šitādas pastaigas kožā bļin nepār. Te īstenībā sūts vien bija 6-700, sanāk 4-500 soļi. Pilnīgi nekas pat nav plāns izpildīts, bet bišķiņ tas ir pat ar 55 zloti. Ģimenē ir viens bērns 130 zloti bija. Nu nē, zini, tāds kalns 5 eiro, jā, zelta vērts. Nu, bet, ja nu šitā atbraucā ģimene paltos un novies, da nu nē. Taurītes priekš sevīm, fa-fa. Arī labi, vispas pats labi dzirdi. Nu, kur ir vissmukākā mašīna? Redz, kur viņa gaida. Tā negribēja braukt pa baņiem maksas ceļiem, tā patrāpīja, bet ko tu padarīsi? 3.20, vismaz nav tik traki. Es jau domāju, tu viņās atkal viss mans limits pa beigām. Dziękuję. Domāju, pusdienas būšu nobraucis. Galonku paņēmu. Tas ir stilps, cerams, ka nebūs. Iešu pamēģināšu, varbūt te varēšu kādu dosiku ielādēt iekšā. Nu, gribas kaut ko vienreiz dienā tādu apēst. Ot, šitādu te.
Blin, pilnīgs idiots. Kāpēc es ņēmu uz par zupu? Vajadzēja tikai galonku paņemt. Tādi kauliņi hilie. Kad noņēma no tās gaļiņas, nekas daudz te nav. Bet mirstenībā diezgan garšīgi, nav slikti. Ja es visu iešu, tāpēc tagad es girsēs. Paņemšu līdzi kā reiz rītā uz pankaņas. Egzotika. Nu kā pa čau. Ideāli vienkārši, bet bija garšīgi. Nevar neko teicināt. Saldējs ēdiens. Nu, ko es teikšu, nu tā, vakar pat ricāru es labāk pāēdu nekā šodien zajast harašovka tot 60. Nu, bet vienīgais tas, ka man vēl viena hotka tur ir līdzi. Braucam tālāk. Brīn, vakars jau tāds, viņa atkal sākās tāds. Ai, kur gulēt, kur to, ai, vajag, braucam. Kā no kondicionēra kafeja dzīst, bet pilnīgi pāēd uzreiz tāds Labovič. Ir labi, viss ir labi. Tu viņu sameklēsim labo kempiņu, kaut kādu, nu kādu labo vietiņu ūdeni blakām. Apēdīsim kafeju ar mazo snikeru un dzīve varēs turpināties. Voyagers, cik viņu te maz ir? Brukuli vēl nevienu neredzēju. Rusciņi var grozā pašūpoties. Tā ir sodas rūpnīca laikam. Tā kā, ja jums ir žoga, brauciet uz Janikovu pēc sodas. Ho. Vienkārši āfīgenas, jo nekādu man nav problēmiņu. Ko es te meklēju? Kaut kādu kašķu zālīti nopļautu. Smaržo tik blīvi, ūdens blakām. Kur man vēl iet? Apsties kāds stūrīts. Da jāklē gultu un saldu sapnīšus. Vienkārši, zini, tā uz... Tā kaut kā... Nu tā kaut kā. Meitene atbraukusi viena pate un pumpē supiņu. O, super! Peldos es un suns vēl tanī galā. Bet īstenībā ūdens jau diezgan silts ir, vai es pieradu, tošiņam nav augsts vairāk. O, jau divas meitenes ir izvēle tā kā vajadzīgs. Nu, pavisam smuki vienkārši superīgi. Van Lieferists gultu ir saklājis un mauk skatīties saulrietu. Svētdiena ir pagājusi, saule, var teikt, norietējusi. Viss, sametīšu vidosikus iekšā, kaut kā saldu sapnis davai līdz rītam. Es nezinu, tādā ziņā katrā, ja tu tā uz ceļiem, te normāli vari ņemties pa to mašīnu. Un nekādu problēmu viņu vispār nav. Vienkārši viņi būtu drusciņi augstāk, tad kā plaskom, nu tas atkal neietu cauri. Ar drēbēm man jau tā ir perebors, nevajadzēja nemaz tik daudz ņemt kurtku vienu jumtu, kas tev uzlika, domāju, ja nu ziema sāksies aizkariņi šitie čiki, arī ir, redz, kur paaizkarštangu, kā es teicu, redzi, kā man te ir, šitien te ir atsperītes ielika iekšā, šitādu stienīšas nopirku pie rumbulstanī galdniecības veikalā, un te vienkārši noštopēju un atsperīju, un tad es viņu uz vienu pusi un izvauk ārā. Viss vienkārši un maza skrūvīte šitiem tajos čopikos ieskrūvētas, kas sienā plasmas atzinās. Nu tā ir noštapēts apmēram. Un ļoti labi, es domāju, viņi nekam netraucē pilnīgi tie aizkari. Ne durvis vērt, nekur nekā te kaut kādas sūdi karātos. Nu, viss baigi labi ir, man liekas. Izlīdu atliedu bišiņu. Pēc Latvijas laika 10, pēc 11, pēc šitā laika 10 vakarā. Nu, apsties kaut kāda gaismiņa, te škirba kaut ko var redzēt, tā, rekur šito priekšā jāpāršu, tāds buduārs redzams bišiņ. Ja ar mammiņu guļ, tad darbības var redzēt, vai ne, kā krāts un vēders cilājās, bet tā jau, nu, strjomņinka, es nezinu, nu, kā ir tā, nu, man, nu, kā strjomņinka, kam es nahēr esmu vajadzīgs, man, man arī ir nazes virtuves tāds. Kaut kā šitā te, viss pa skaisto.
labi. Arī tālāk kaut kādu, kaut ko pamontēt drusciņu, bet visi ir baigi pa foršu.